Gruzija gatavojas nedēļas nogalē gaidāmajām parlamenta vēlēšanām, kuras iezīmēs, cik eiropeisku kursu valsts ir gatava pašlaik izvēlēties. Līdz šim tūkstošiem cilvēku piedalījušies demonstrācijās un mitiņos, lai paustu atbalstu valsts ceļam uz Eiropas Savienību. Taču ir arī citādi domājošie. Šonakt arī notikusi valdošās partijas Gruzijas sapnis demonstrācija un kāda atmosfēra Gruzijas galvaspilsētā zinās stāstīt mūsu kolēģis Ģirds Zvirbulis, viņa kopā ar operatoru Ingu Graudiņu atrodas Tbilisi. Labrīt, Ģirds, saku lūdzu, kā nakts ir pagājusi? Kā ir noritējušas demonstrācijas. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, Gruzijā ir iestājies rīts. Esam joprojām šeit Tbilisī pie Brīvības laukuma, kur vakar notika jūs pieminētā lielā demonstrācija. Tā noslēdzās laicīgi, kaut arī skaļi un plaši apmeklēta, tomēr bez tādiem nopietniem incidentiem. Kaut arī pāris incidenti bija, par to pastāstīšu nedaudz vēlāk. Kopumā, jā, tā tad grūti pateikt, cik liels skaits apmeklēja šo pasākumu, bet skaits bija iespaidīgs. Uzreiz jāmin, opozīcijas kanāli vakar pilnībā ignorēja šo norisi vairāk koncentrējoties uz dažādām ar to saistītām negācijām, teiksim, sastrēgumiem vai faktam, ka cilvēki šeit tiek nogādāti organizēti ar autobusiem. Savukārt valdošo partiju atbalstošie kanāli ļoti plaši jau dažas stundas, vai pat mazākā dažas stundas pēc šī pasākuma jau raida arī plašas klipus ar drona kadriem, ar dramatisku mūziku, demonstrējot, cik liels atbalsts ir valdošajai partijai. Un tātad šis te Brīvības laukums tā ir būtiska vieta, jo jā, pirms dažām dienām svētdien šeit sanāca Eiropas Savienības atbalstītāji plašā mītiņā un šobrīd, nu, Gruzijas sapnim, valdošajai partijai, kas ir skeptiski par Eiropas Savienību, vajadzēja pierādīt, ka viņiem ir tāds pats atbalsts. Un pasākumā uzstājās teju visa šīs te partijas spice, gan partijas priekšsēdātājs Ireklīs Garibašvili, gan Tbilisī mērs un slavens bijušais jau futbolists Kaka Kaladze, parlaments spīkers Šalva Papošvili, premjers Ireklīs Kobahidze. Un kas būtiski šajā pasākumā uzstājās arī tātad Gruzijas oligarks un šīs partijas dibinātājs šobrīd goda priekšsēdētājs Bidzani Ivanišvili. Un tas ir tāds būtisks signāls, ka likmes ir augstas un partija vēl kārā visus trumjus. Bidzani Ivanišvili bija uz vairākiem gadiem nogājis nost no politikas un tā teikt procesus, kā šeit runā, ietekmēja, bet pats paliekot ēnā. Taču, nu, īsti pirms parlamenta vēlēšanām viņš ir apakaļ un viņš ir uz skatuves un viņš ir viens no tēliem, tātad arī viens no tēliem, kas tiek izmantot priekšvēlēšanu kampaņā, lai piesaistītu vēlētājus. Kopumā atmosfēra salīdzinot, teiksim, ar tiem pasākumiem, kas ir par Eiropas Savienību, tie vairāk atgādina tādus, kā rock festivāls ar daudz mūzikas, ar daudz dziesmām, ar spontāniem saukļiem un tā. Vakar šeit bija tāds pats cilvēku skaits, bet atmosfēra nedaudz cita. Cilvēki ļoti paklausīgi aplaudēja īstajās vietās, stāvēja bija liels pūlis, bet nebija tāda atmosfēra, kā šajos Eiropas Savienības atbalsta pasākumos. Vēl kāds interesants aspekts, kam arī opozīcija pievērš uzmanību, bija tieši Bidzina Ivanišvili uzruna, kuras laikā viņš stāvēja aiz ložu necaurlaidīga stikla. Citi mans minētie partijas līderi uzrunas teica no citas tribīnes, bet tieši tātad partijas goda līderim bija atsevišķa tribīne ar ložu necaušājumo stiklu priekšā. Opozīcija par to jau ironizē, bet tā ir arī savā ziņā daļa no kampaņas. Gruzijas sapnis mēģina sevi attēlot kā cīnītājs par mieru, izplata mītus par to, ka dalība Eiropas Savienībā nozīmē automātisku Gruzijas ieraušanu karā un ka Eiropas Savienības atbalstītāji ir agresori, kas varētu vēl ķerties pie vardarbības. Tādēļ arī šis stīkls. Kolēģi? Ja, ģirtīsumā vēl par to, kāda tad izskatās tā prognoze, uz ko tas ved viss? Kas nedēļas nogalē varētu būt gaidāms? Tu stāstīji par euroskeptiskās valdošās partijas Gruzijas sapnis, šo te demonstrāciju, kas ir bijusi pirms tam, bija tātad pro-eiropeiskā. Tev visu saliekot kopā Gruzijas sabiedrībā valdoša atmosfēra un arī aptaujā dati iespējams, kas rāda, nu, kurā virzienā tad varētu Gruzija nosvērties, vai par to var ko dažos vārdos sobilst? Par aptaujām runājot, ka šeit īsti nav tādas
pilnībā neatkarības aptaujas. Ir ļoti daudz aptauju, bet katra aptauja ir vairāk vai mazāk saistīta kādu no politiskiem spēkiem. Taču tendences tas savā ziņā parāda, un šobrīd Gruzijas sapnim atbalsts ir aptuveni 30 līdz 36% sabiedrībā, kas ir krietni mazāk nekā iepriekšējās vēlēšanās, bet viņi joprojām ir starp, viņi ir paši līderi šajās vēlēšanās. Savukārt opozīcijas partijām, kas ir apvienojušās vairākos blokos, Nacionālā kustība vienotība, koalīcija pārmaiņām, stiprā Gruzija, šiem te visiem trīs blokiem kopā varētu sanākt līdzvērtīgs atbalsts, tā ka vēlēšanas būs ļoti saspringtas. Opozīcijai gan nav izdevies izveidot vienotu fronti uz šīm vēlēšanām. Ir šie trīs manis minētie bloki kā lielākie, bet vairums no opozīcijas partijām jau pirms vēlēšanām ir parakstījuši tādu kā Gruzijas hartu, ko rosināja Gruzijas prezidenta, un šajā hartā viņi apņemas pēc vēlēšanām nesadarboties ar Gruzijas sapni. Tā ka Gruzijas sapnim īsti tādu sabiedroto koalīcijas veidošanas gadījumā nav savukārt opozīcijas bloki jau ir nosacīti vienojušies par iespējamu sadarbību arī pēc vēlēšanām. Runājot savukārt par noskaņojumu šeit sabiedrībā ielās var manīt, jā, vēlēšanu plakāti ir tāds neliels saspringums, tā priekšvēlēšana gaisotne ir, bet kas īpaši jāuzsver paralēli oficiālai kampaņai norit arī tāda neoficiāla iebiedēšanas kampaņa. Ir ļoti daudz ziņu par to, ka gan opozīcijas partijas, gan arī nevalstiskās organizācijas, īpaši pēc šīta ārvalstu aģenta likuma pieņemšanas, saņem ļoti daudz draudus, gan sociālajos tīklos, gan draudu zvanus uz saviem numuriem, savu tuvinieku numuriem ir notikušas īpašumu demolēšanas. Un arī vakar pēc šīta Gruzijas sapņa mītiņa ir noticis uzbrukums vienam no opozīcijas partiju pārstāvim, Levana un Zogiča Švilī, kurām kādā metro stacijā ir uzbrukts un viņš pārstāv partiju Gruzijai. Šai partijai gan ir īpašas attiecības ar valdošo partiju Gruzijas sapnis, jo partiju Gruzijai izveidojuši no Gruzijas sapņa aizgājušie. Tādēļ Gruzijas sapņa ieskatā šīs partijas pārstāvji ir tādi kā dubulti nodevēji. Tagad atmosfēra saspringta, redzēsim, kā tā attīstīsies tuvākajās dienās vēlēšanas sestdien.